šajā brīdī mums jāpastāst par kādu, es pat nezinu, tā ir leģenda. Sāksim vienkārši stāstīt, es domāju. Sāksim stāstīt. Latvijas kultūras akadēmijas Eduarda Smiļļa teātra muzejā sarunās Smiļļa kabinetā šovakar tiks godināta brīnišķīgā aktrise Vera Singajevska viņas 100. Dzimšanas dienā. Jā, Vera Singajevska radīja brīnišķīgu skatuves tēlu galeriju, kurā bija dažādi pasaku tēli, puikas, meitenes, kā mēs zinām, arī dzīvnieki, groteski personāži, bet lielai sabiedrības daļai viņa vienmēr asociēsies ar Karlsonu, jo tieši ar šī tēla atveidi jaunatnes teātra izrādēs viņa ieguva vislielāko ievērību un panākumus. Jā, nu, protams, varam piebilst, ka Vera Singajevska bija ne tikai brīnišķīga aktrise, bet arī lieliska stāstniece un latviešu klasiskās literatūras interpretētāja. Un par godu apaļai jubilēji Smiļļa muzejā šovakar tiks atklāta arī māksliniecei veltīta izstāde. Bet ar to spilgtāko sajūtu un ar to spilgtāko asociāciju droši vien šobrīd arī pakavēsimies lietas atmiņās. Tēls, ar kuru Vera Singajevska tiek identificēta, protams, ir Astrīdas Lindgrenas Karlsons, kas viņas interpretācijā ir īsta rotaļa stihija. Tomēr jautrā tiranizēšana un jandelēšana ir tikai spoža virskārta smeldzīgajam vēstījumam par cilvēku vientulību. Paļš it ir glīts, viņš sāk savu triumfālo un garo skatuves ceļu, jo Karlsonam nav vecuma. Uz nabas pogas pietums skriet, viņš ļoti apvaļš, ļoti skaists, it visā plašā pasaulē vislabākais. Ir kate, režisora Ādolfa Šapīro, neparastajā skatījumā uz vecumu un pasauli. Vera Singajevska, 100 gadi, es nezinu, man Alfons Trīs vaidziņu vēl gribas pieminēt, man puika arī klausās drillē cauri disku no Latvijas Radio Fonoteikas izdoto, kas ir nācis arī klajā, nu, tā kā tiešām vienreizējas atmiņas, es domāju, daudzās paudzēs ar skaistiem gan radiolasījumiem, gan teātra izrādēm, tā kā 100 gadi.